Valentīna uzreiz par veselību pieklibo, kas notiek. Kājas sāp no, nezinu, pagrieviski svoģi tur noģi. Nekas notiek? Nē, nekas notiek. Es nogurumu saulē šodien tādu ļoti karsti. Un tā īpaši otrajā pustē kā saulē sēja. Tā ir nogurums. Vai runājam par fiziskā ziņā, tad laukuma spēlētājiem ir pieļauj, ka ļoti grūti skriet šo. Pustēties kā ir vārtsagam šādās laukumā. Ir grūti. Ja visu laiku tu saulē sēja. Un pēc kādā, nezinu, 20 minūtes jau īpaši tur koncentrācija ļoti grūti noturēt. Arī grūti. Ieradāties galvaspilsētā ar divām uzvarām, sausām uzvarām, pretiniekiem bija viens zaudējums. Kā jutāties pirms maču, kā favorīti vai kādām domām? Nu, vairāk tā favorītam domām, ka būs daudzāk iespējas. Varam šogad ir ļoti laba komanda. Domām, ka varam uzvarēt. Mums bija pa spēku, bet kaut kas nesanāca šoreiz. Nu, līdz pirmajiem vārtiem spēle bija diezgan līdzīga. Kas no tava skatu punkta notika tajā epizodē, kad tika piešķirta pendale? Man liekas, ka nebija pendale. Un it kā Džektuva parunājām, ka paskatījums to atkārtojumu, kā arī nebija, es nezinu. Tā jau katru gadu, kad spēlēm ar Rīgu, tad viņam kaut kādu pendali dot, kaut kādu sodi. Nu, kas? Būs ir stiprāk. Bet kopumā, kā tu vērtētu visu spēli? Bija viņa drusku pārāk visas spēles garumā? Man liekas, ka jā, viņam vairāk piederēja tās boom kontroli, mums pagalām nesanās, ko bija plānojuši. Kas par iemeslēm tavuprāt? Nu, labi, Skonto stadions ir ierastā mājvieta viņiem, bet vēl varbūt kaut kas tāds īpaši neatjaunojāties pēc pagājušās spēles? Nē, nezinu, man liekas, ka tās karstums vairāk. Nezinu, nevar tagad. Vajag paskatīties video, reanalizēt un tad redzēsim. Būs skaidrāk. Pavisam žēl tevis un vispār dažu aizsardu kļuva, kad pēdējās 20 minūtēs, principā, jau aizsardzība izbeidzās Liepāja. Kāpēc tā? Nu, jo bija tāds jau 2-0 zaudējām, jau visu spēks visu priekšu dēlām un par aizsardzību pat nedomājām. Nu, tāpēc arī viņam parādījis vairāk momentu, jo viņi vairākas kontrātāki spēlē. Ar sezonu kopumā, ko domājat, ko runājat Džektuvē? Pirmā vieta, mērķis? Nu, protams, ka pirmā vieta visu laiku. Nu, domāju, ka viss ir priekšā, tikai trešā spēlē, jo tālāk jau vairāk. Viss būs labi, es domāju, ka mums šogad mums ir labā komanda. Nesatricināja komandu sliktā nosīmē treneru maiņu pēdējā brīdī, galvenā treneru maiņu? Es domāju, ka nē, es nezinu, es nevaru pateikt. Nevar atgalīt šo jautājumu. Varbūt kaut, es nezinu. Visbeidzot par spēļu biežumu, arī laikam vārtsargiem un laukuma spēlētājiem, kas atšķiras, kā tevi, ka ik pa 3-4 dienām jāspēlē? Grūti, jo tagad vēl diezgan labs čempionāts, mums ļoti daudz stipras komandas, un viegli nebūs nozīmīgi, bet es nezinu, man liekas, ka kad iesim tā ritmai, tad būs viss labi. Bet vispār teiksim, labi, nerunājam par vārtsargiem, par laukuma spēlētājiem, ko jūs darāt treniņos? Nav tā, ka pārsvarā tikai atjaunošanās un jau ieiešana nākamajā spēlē, ka nenotiek kaut kādas jaunas lietu mācīšanās? Jā, tagad mums vairāk nav tādas grūtas treniņas, vairāk tā, lai būtu spēka pirms spēlēm, jo nav jēgas tur kaut ko darīt. Tā gatavojamies.